birthday next month. Marilyn Monroe. Tas viss bija diezgan sen atpakaļ, pirms kādiem gadiem diviem. Skatījos YouTube video, un tas ļoti interesēja, viņam bija kāda bāze. Es jau varēju pīvilkties, bet nu, neko diži nevarēju vairāk. Tas sanāk pirms diviem gadiem. Biju diezgan tukls puisis palicis ar laiku, un kaut kā gribējās atgūt spēkus. Skatījos, kā viņi tur ņemās pa tiem stieņiem, tur tad visādas joks tais, un tas izkārās tik aizraujoši, un es pamēģināju, man nekas nesanāca. Un tad bija tā, ka tikai, ka tas nav priekš manis, ka tas ir grūti, un ka tas jātrenējas jau pirms tam, jau senāk jau. Un tad es domāju, nu, kāpēc tas varētu būt tikai stereotips, un kāpēc to nevar sākt tā kā vēlāk. Mežā atradām stiena draugiem. Un mēs sākām pie viņa pievilkties, un tā mēs baigi tur kaut ko mēģinājām izdarīt, pārspēt viens otru. Tā mums tas viss sanāca, un tā mēs sākām katru dienu staigāt. Un tad tas pārauga par tādu kā atkarību savā ziņā, kad nevarēja iztikt bez tūznām, nevarēja iztikt bez piedzītiem muskuļiem. Un kaut kā izgāja, pamazām, gāju ārā, pievilkos. Sanāca arī kaut kā interesanti tur pagriezties, tur palēkāt, un tas baigi aizrāva. Viens vakars man nebija ko darīt. Izlasīju, ka viens no Madonas puisis ir interesēts ielu vingrošanā, un es domāju, kāpēc gan ne. Te pašā vakarā ar sakradības pēc man arī uzrakstīja Mārši Slēziņš, arī aicinājumu, es nevēlas Madonā kaut ko izveidot. Protams, piekritu, un tad sāku cilvēkus kopā. It kā jau bariņš savācās, bet tiem 20 cilvēkiem, kas man no sākuma bija, palika tikai viens, un tas bija Rolands Kalniņš. Un ar to cilvēku mēs turpinām visu pārējo veidot. Vienā dienā pienāca tāds čelīts, baigi pozitīvs. Tas bija Kristaps. Viņš piedāvāja treniņu, iespējas, un es pieņēmu tās, aizgāju uz pirmo treniņu. Ļoti tas iepatikās. Tad jau regulāri tas kļuva tā, ka pēc katras stundas gan izgājām ārā. Un tad jau izdomājām, ka izveidosim savu arī komandu kārtīgi. Bija Madonā pilsētas svētki, un tad es aizgāju. Paskatīties, kas tur labs notiek. Tur bija sadnacības pievilkšanos. Kristaps tur bija galvenais tiesnesis. Un tā mums atgāja vārds pa vārdam un vārds pa vārdam. Tad it kā satrunājamies un tā arī aizgāja. RVT notika indoor challenge, nu, tā sacensības. Un mums vienkārši piedāvāja, vai mēs nevēlamies. Mēs piegritām. Tā kopā ar Andri. Nu, bija pasākums 6. oktobrī, spēka diena. Tur bija jāpievelkās. Man bija doma, ka es varu būt labākais Latvijā. Nu. Un tad, kad es atbraucu uz to spēku punktu, kas man bija Ķengrga un centrā, tur bija tiesnesis Kristaps. Tad, kad viņš redzēja manas sasniegumus, viņš pajautāja man, vai es gribu pievienoties viņu komandai. Lai gan es teicu, nu kā, varbūt uz spēku es eju un vēl tos trikus tā ļoti nemāku, bet es to visu ar laiku iemācīju.
sushi, kim nekuši pīrē. 1, 2, 3! Man tas pats bija rautas. Nebūs, ne? Nebūs izdarīt. Šeit nav tik rakna, bet... Pastāsti man, ko tu redi? Tagad sautētu lasi. Sautētu lasi? Garšīgs? Jep. Gribējās ēst? Ļoti. Kad tu pēdējo reizi dabūji ēst? Tiem 6 stundām. Pirms 10 stundām pēdējo reizi ēdu. Šis ir vista karameli, kūka, vēl kaut kādas kūkas. Nezinu, ko es te ieliku. Milzīga, milzīga porcija ir ikriem. Tie ir sarkanie ikri, šitie melnie ikri. Tās ir garnelas, tur ir lasis, tur ir huju, viņi zina, kas tas ir. Šis ir ļoti garšīgs, nezinu, kas tāds ir. Un tas ir desertam. Tātad tev ir 3 čīvi ar ēdienu. Un šo tu glāziņu tie. Un šo tu glāziņu. Tu ļoti gribēji ēst, vai ne? Jā. Es pirmo reizi mūžā ēdīšu austeri. Jā? Tagad? Tūlīt? Jā. Mēs nofilmēsim tavu reakciju. Tev negašos, tev negašos. Bāz visu mutē, bāz visu. Bāz visu mutē, ka sakoši, viņa dzīve vēl ir. Nopiem, viņa dzīve. Tas ir dzīves. Un vienas reizes man tā bija tā ideja. Es domāju, vienā dienā kopumā aizsūtīju kaut kādiem pie 200 apmēram visādām firmām un visu pārējo tā kā neliela aprakstiņa par mums, kaut kādus video uzstāšanā. Tur atbildēja man kā piemēram no Forums Cinemas, tur visā, no citas visādas firmas un viens no tiem bija arī Tallinks. Viņi bija interesēti. Un viņi pateica vienkārši dienu, ka mēs varam satikties, aizgāja pie viņiem, papļāpāja. Un viņi teica, jā, mierīgi, mēs jums varam ielikt rudens sezonā uz vienu reizi. Un no tā mēs skatīsimies tālāk, kas ir aizies. Un beigās mēs tur izdomājām ar šovu, visam tā pārējā, viņam patika tā mūsu ideja, un tā mēs arī aizbraucām viņam kopā. Skatījos uz Kristiānu, es skatījos Kristiānu sejā, es vienkārši redzēju, ka viņam ir slikti. Jā, kuģis šūpojās, tad nevarēju koncentrēties reāli. Jā, bija tāds moments, kad sāka šūpot. Tad varēja uzskat, sākumā, kad mēs visu sākam, tāds līdzenis, tāds tā mierīgi, vienā brīdī vienkārši tu kuģis sāka tā nēsāt. Vienkārši, ka tiešām, kad tā stieņa, tu esi karājies ar vienu roku vai ar divām rokām, vai tu leci pāri. Un tajā brīdī tu jūti gaisā, tik neatpakstams sajūti, ka tu esi gaisā, kaut ko dari, un to kuģi šūpo. I had a golden throne. The
izkāpām ārā no kuģa. Pirmais, ko ieraudzīju, daudz skaistas mašīnas, jauni cilvēki, jaunas mājas. Pilnīgi savādāk cilvēki, gan arī ēkas izskatās savādāk, pilnīgi savādāk stilā veidoti. Garām vietām, kur nevar pamiengrot. Tas būtu grēks. Stabs! Nozīmē karotiņš. Kaut kas līdzīgs līdz tā kā, nozīmē, ka tas plančs šā. Tas vienkārši katram vienu lingotāju ir asa. Uzstāšanās bija tāda daudz atraktīvāka, bija labāka mūzikas izvēle arī, tad sanāca tā, ka mēs beigās uzstājāmies. Daudz tā kā emocionālāks šovs bija, ka mēs paši tā kā rādījām to, ko mēs darām, un nevis tāpēc, ka mums piesim par to vai nu maksā vai kas, bet tur bija tīra emocijas, mēs darījām to, kas mums patīk. Mūziku mēs pārtaisījām tikai tā iemesla dēļ, ka mēs gribējām to, lai tā pēdējā dziesma, tā ir tā dziesma, par ko mums visi atcerēsies. Un tā kā vienam no mūsu komandas biedrs tieši viņš stāk, ka to vienu dziesmu skandināt izlaiku apkārt, es arī pārējām un teicu, vai Kristof, ko tu saki, ka mēs nomainītu to mums patreizējo dziesmu par šito? Es noklausījos, liekam šito iekšā. Tā ir daudzreiz labāka. Uzreiz samiksēja viņu, visu pārtaisīja visu, ko vajadzēja, DJ'em aiznesām to atpakaļ. Jo, sapratām, ko mēs pie tās dziesmas varam izdarīt un ko mēs sapratām, mēs pie tās dziesmas varam izdarīt visu.
talking re. Yeah, I'm talking B. Nigga, I'm talking me. Yeah, I'm talking bossy. I ain't talking Khalees. Your money too short, you can't be talking to me. Yeah, I'm talking LeBron. We ball on our family tree. Good music, drug dealing, cousin. Ain't nothing fucking with we. Get higher, tear this mother up, start a riot. Tu zini, ko darīt, un vienkārši, ja tu esi pārliecināts, tad ej uz stienu un dari vienkārši visu. Būs visādi strupceļi, būs klupšanas akmeņi. Tāpēc vienmēr tas teicētas 9 reizes nokritu, pēc 10 reizes piecēlas. Ja būtu vienam, tad būtu, kā būtu, bet ja mēs visi par vienu, viens par visiem, tad jau tur nav kusraukties. Par kļūdīšanos, mums zinām, vienmēr komandārs teicētas, ja krīti, tad krīti ir stilu. Nekad neizrādi to, ka tu esi kaut ko izgāzies. Jo tiklīdz, kā tu pats neizrādīsi, ka tu esi kļūdies, viens cits ar to neredzēs. Tādas emocijas, kad vēl tu staigā pa klāju, un tad tev vienkārši pienāk cilvēki un saka, malacis, kā tu to vari izdarīt? Nu, pats Limitless par sevi, tas, man liekas, ne tikai manā dzīve, bet viss, kas mums ir komandā, viss, kas mums esam astoņi biedri, viens no labākajām lietām, kas ir notikusi. Pat nav kaut kādu pasākumu, vienkārši laba kompānija. Bet, kad ir viss skatuvi ir piepildīti, un plus vēl tās gaismas, tā atmosfēra ir tāda, kad tu vienkārši jūties tā, ka tu esi trenējies un beidzot, tu esi atnācis parādīt visu to labāko, ko tu vari, un tā sajūta, ka tu uz tevīm skatās, tā kā. Ka tu jūties novērtēts, ka tev pievērš to uzmanību. Un tikai domāju par to labāko, kas mums bija noticis rītdienu laikā. Turpināt darīt to, ko jūs darāt visi. Tas ir, ka jūs vingrojat vai arī zīmēt vai dziedēt vai vienalga. Tu aizraujies ar to un tas ir tas, kas tevi tur uz priekšu. Tā ticība sev. Dariet to, ko jūs mīlat. Dariet to ar 110% atdevi. Cienījamie pasažieri, sveicam jūs Rīgā! Arī mežrozīšu ziedus var apmāt.